Radio SVH arī cīta viesu laiks. Viesas viens, ļoti labi, tiksim galā, ātri. Kaut arī tikko mums bija pārbaudījums, kā jau tu Jutu teici, jā, vienmēr, kad pie mums, un šādi tad pie mums viesojās fotogrāfi, jā, un mēs ar viņiem taisam tādas bildes, ko pēc tam lepoties soc tīklos, vai ne? Un tad, lepoties. Tad, jā, tad arī rokas trīts mums un arī tam bildētājiem, jo, nu, tomēr, nu, tas tāpat kā... Nezinu, liela atbildība, jā. Jā, jā, bet īpaši, mums, ja pie mums ir portretmeistars. Jā, Ansis Starks, labrīt. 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 Mēs visu tur nepareizi sadarījām, jā? Nē, nē, viņš jau pats, mēs jau izvēle gandrīz mums nolika tajā kompozīcijā un viskārtībā. Bet tā, ka jebkurā vietā var atrast to rakursu, jā? Jā, tas, man pašam tas interesantākais, jo, ja dod pilnīgi brīvu izvēli, tad nevar saprast, kā tad bildēt. Mm-hmm. Bet, ja ir tie ierobežojušie apstākļi, tad ir tāds izaicinājums. Mūziķiem arī dažreiz patīk pasūtījuma darbi, tā saucamie, ja? Ka, nu, tad ir, ka tu esi iespējas, ka tev ir jādzied par to vai jādara tas, un tad... Viņš tā gribēja. Jā, dažreiz sanāk, ir labi mm-hmm. rezultāti. Un principā iznāk, ka arī tu bieži strādā, nu, tā, uz tādu pasūtījumu, vai, nu, tas ir žurnāla, vai... Jā, man pašam savam priekam es... Praktiski nebildēja, visi ir uzdevumi, bet uzdevumi tādi, kas patīk, kas visi patīk. Hobijs ar darbu, ja tiek savienots vienā veselumā, tad jau ir tie labāk rezultāti, protams. Mēs, vai arī atšķirtos tas, ko tu bildētu pašam priekam? Ko tu bildētu pašam priekam? Tārpus. Portretus, tārpus, viņi ļoti skaisti, zirnekļi ir ļoti skaisti. Cilvēki atnikuši, droši vien kaut kādas citas kustības radības. Nē, ja zinātu, ko bildēt pašam, tad jau es droši vien to darītu. Mm-hmm. Nav tā, ka man kaut kas krātos un nav laika to izdarīt, mm-hmm. bet šobrīd es esmu mierā ar to, kas saucās darbs. Un portreti, jā, tu esi tiešām tās kā portretis, tu esi tik strādā ar fiksēt cilvēku, viņu acis, domas, žestus, jā, tā iznāk pārsvarā. Ko tur sanāk fiksēt, man grūti spriest. Nu, es nezinu, varbūt tavā vietā spriešu redzēju vienu bildi, skatījos Mihaila Barišņikova portretu tevis bildētu. Jā. Un es redzēju baigi siltu attēlu. Nu, siltumu redzēju. Viņš bija tāds mīš, silts, sirsnīgs tajā attēlā. Es varš. Mm. Viņš jau bija droši vien pirms tam šausmīgs sakars. Ja, vienkārši viņš to atzisumu jau dabūja. Dubult izstāde ir arī... Siltums. Dubult izstāde ir arī citāti katram portretam klāt, kas ir, ko Rīgas laika redaktors Uldis Tīrons piemeklējis. Un tur tieši tas citāts Barišņikovam ļoti labi atbilst. Kāds tur ir? Nu, tas jābraucas dubultiem. Bet tagad pēdējais brīdis jāizlaist līdz dubultiem, jo tu līdz vēstu nebūs. Nē, līdz dubultiem viss ir kārtībā. Dubultos būs līdz 22. augustam izstāde. Dubults neplīst, jā, tagad iznāk tā, un tā arī iznāk tāda dubulta izstāde, jeb dubulta izrādīšanās taviem darbiem, un tev tāds... Nu, tāds ritīgi laiks, tāds karsts, jā. Tas ir milzīgs pārsteigums, jo līdz šim nebija. Tā ir pirmā personālis. Pirmā ar dubultos un otrā tagad uzreiz pēc dubulta atklāšanas ir rīt 6:00. Mākslē vajag telpu vasaras mājā Kalnciem ielā. Un tur gan jāsarosās, lai paspētu apskatīties, jo tā būs... Precīzi neatceros, bet kāds 10 dienas vai 2 nedēļas apmēram. Mēs tad bieži pieminām žurnālus, redaktors, Tīrons tika pieminēts, un ja kāds atcerās un zina, tad arī tāds žurnāls Rīgas laiks ir. Ir, jā. Un tajā tavi darbi, Anša Starka darbi, ir bieži redzami. Lūk, tev arī izstāžu zāli diezgan regulāri, jā? Jā. Tam ārkārtīgi daudzos eksemplāros, jā? Tas gan. Arī zināmos droši vien eksemplārus gaidos, bet nu, tomēr, un daudz viet. Jā. Tu fotografē to, principā, kā cilvēks runā, jā? Tā iznāk. Tu intervijas brīdī viņš ķerciet, jeb nolīdz pēc tam pie sienas. Nē, lielākoties intervijas brīdī, un tas ir tas foršākais Rīgas laikam bildēšanas režīms, jo
ja cilvēki nepozē, man pat nav ar viņiem jārunā. Viņi tur ir un kustās un mainās manā priekšā, un es tur tā... Man pašam šķiet, ka diezgan diskrēti tur uzvedos un bildēju, kāds no malas ir grūti spriest, bet tā šķiet, ka ar retiem izņēmumiem, kas ir kāds tiešām profesionāls aktieris, kurš runājot arī visu laiku, tā kā arī just, ka fiksē kameru un tur to seju tur pieregulē, tad lielākoties cilvēki par to nedomā, viņi ir sarunā un es viņus varu. Nu, kā ir, bet ir vieglāk fiksēt šādi portretu vai tomēr padīdīt viņu sev par labu, pagrož kājiņu, rociņu, sejiņu? Man tas līdz šim ir bijis tas interesantākais ar to padīdīšanu, man nevedas, un es to nedaru. Un reizēm, ja man ir jābildē cilvēks, īpašā gadījumā, ne intervijas laikā, man ir jābūt tam diriģentam, tad varbūt es vienīgi pasaku, kurā vietā viņam labāk nostāties, bet man pašam šķiet, ka es neko nesaku. Es nezinu, kā ir tam otram. Bet vispār ir ļoti sarežģīts tas process. Es gaidu, kad parādīsies tas, ko nobildē. Kāds tev būtu grūti fotografēt? Jeb gadās arī kādreiz? Nu, tu pa draugam. Pa draugam ir bijis, jā, bet kā darbu gan nē, jo laikam jau man interesē kaut kas tajās bildēs, nu, var sakot, gribas dabūt smuku bildi rezultātā un kāzās... Nav tik smuki. Otrā dienā. Kāzās ir smuki, bet tas apjoms un kas pa vidam ir, tad tas to visu atšķēda. Tāds konvērs, jā? Jā, kaut kā pazūd tas. Vai tu pats... Pats esot klāt tur tajā intervijā, tu kaut ko tur dzirdi, ar ko viņi runāja, tu pilnīgi runāja tam viss garām, pēc tam izlasi, domā, ko viņš te sarunājas man pozēdams. Nu, ja es koncertus bildēju, tad gadās arī, tad es saprotu, ka es neesmu dzirdējis neko no tā koncerta, bet intervijās es, ja ne visu, tad katrā ziņā kopējo to noskaņojumu es jūtu, un tad kaut kāds arī, droši vien tos brīžus, kas man ir jādzird, kas man ir vērtīgi, tos es arī dzirdu. Kā? Tu esi brīnuma lietas ar dzirdējis pa vidi, jo tu dzirdi vairāk nekā ir uzrakstīts. Tur jau puses izmet ārā, būs ritīgi tos, nu, smeķīgos gabals, vai ne? Nu, smeķīgos gabals jau, Rīgas laiks jau ir meistars uz smeķīgo gabalu, tomēr atstāšanu, ne mešanu ārā. Kā ir būt fotogrāfam šajā laikmetā, kad redz jeb kurš ienāk un var sev mētāt par fotogrāfu Twitterī un Instagramā un visur citurā vienu mazāku, plakanāku vai lielāku, apaļāku daiktu, jā? Un tas būtu tā, it kā, ja visi tagad sāktu gleznot piepeši visi tauta glezno un ja kaut kur tur izstādās. Bet tagad iznāca, ka tā fotografēšana tā ir visi tāda demokrātiskākā no tādām radošām izpausmēm gandrīz. Un kā fotografs, profesionāls fotografs sev jūtās tajā visā būrzmā? Nu, reizītēm. Kad sanāk pārskatīties kaut kādas daudz citas bildes, tad uznāk sajūta varbūt, ka nevajag. Ka viss ir nobildēts un ka viss ir ļoti smūkis apbildēts, bet tomēr tas ir tik retu reizi, ka šis laiks vai šī laika iezīme vēl nekā nenokauj man vēlmi fotografēt. Bet no viens puses arī, nu, vispār, varbūt, šīs laikmets atstās šausmīgi daudz liecības par sevi. Fotoliecības noteikti, jā. Jā, nu kā tad, nu, jo tagad mēs skatāmies, nezinu, 20. Pagājušā gadsimta sākuma bildes, tad ķeram, nu, reta, nu, Ļeņins vienreiz nofotografēts un Pēters Tučka divreiz, lai viņam labi vārdien. Bet, viss, jā, bet tagad paskaties tikai, Andris Kiviči no visām pusēm, teiks. Un visādos tēlos vēl, jā, vai tāds vai šī tāds, jā. Tas nav slikti? Nu, redzēs, kur tā gūzma paliks viņš. Jā.
Bet fotografija no fotografijas atšķiras, protams, un tu arī uzreiz redzi kaut ko citu tajā bildē. Nu, vai tā ir kāda, tā teiksim, nu, ikdienas fotogrāfa darbiņš, vai varbūt arī kāds cilvēks, kam tiešām ir talants. Var talantu fotografijā pamanīt? Tu, vērojot citu darbus, redzi talantu? Savā skatījumā, jā. Un kas ir tās zīmes, kas liecina par to, ka, lūk, arī, ka mums meitene nobildēs to parādīšu. Nu, lūk, un kā ir? Ans neko nesaka. Smaida tā, arī par bildi. Paldies par bildi. Vai ir kaut kāds pazīmes, pēc kā var pateikt, ka cilvēks ir talantīgs, viņam ir ķēriens? Vai viņš atrod interesantu kādu kadru, kaut kādu lietu piefiksējis, vai viņš spēlēs ar ēnām, ar gaismām, kas tur ir tāds, kas liecina par talantu? Originalitāte varbūt. Nē, esmu domājis. Nē, esmu domājis, kas tās būtu, vai tās būtu kaut kādas tādas statiski nosaucamas pazīmes, pēc kurām talanta atpazīt. Vai es būtu tas talanta atpazinējis, bet katrā ziņā es reizēm pamanu kādus bildētājus, kas man šķiet īpaši un interesanti. Nu, tavas bildes arī ir ļoti kvalitatīvas. Es arī nevaru pateikt, kas tur tāds ir, bet kaut kas tur ir. Nu, tās pašas gaismas un nofiksētās emocijas, bet tu to visu nevar izdarīt bez aparāta. Un tam aparātam ir liela nozīme. Ko tu lieto? Ko tu lieto? Labs jautājums. Ko tu lieto? Lietojies vienu aparātu jau vairākus gadus. Telefonu. Nē, telefons man ir gandrīz kalkulātora veidīgs bez kameras, un tas man reizēm ir tā, ka tu redzi kaut kāds brīdis būtu, ko varētu nobildēt, un tikai ar telefonu, jo ar kameru tas to uzreiz pamanīt, un tas būtu pārāk ilgi, bet fotoaparāts ir kaut kāds 6-gadīga spoguļa kamera. Tas skaitās stilīgi. Tad laba manta. Es saprotu, ka manta, tur ir arī, kā jebkurai tehnikai, ir iespējas visādas, kur aug. Nē, manti laba, stilīgi, tas es domāju, ka neskaitās, bet reizēm arī kāds kaut ko jautā par fotoaprātiem, vai kādu man pirkt, vai tādu, vai tādu, vai kāds šis modelis, vai tas modelis. Nu, es viņiem nesakoju līdzi. Es, tad, kad vajadzēja kameru, tad es izvēlējos, kāda man šķita būtu laba, un galvenais bija tā prasība pēc bildes, kas tur nāk ārā, un tā ir tāda tīri subjektīva, un katrai markai aparātam jāšķirās, bet es apskatījos, un tā bilde man šķiet tīkama, un es tad līdz ar to uz to aparātu paļaujos. Tu atradi savu otu un to ar viņu glazā. Mēs te apkārt vienu, zin tā, bet tagad mums jānonāk pie īstās lietas un jānonāk Kalnsiem ielā droši vien tur tajā mākslas telpas vasaras mājā, kur rīt, jā, tava otrā personāla izstāde, un tā būs pilnībā veltīta, kā jau tas tagad ierasts ir Ilmaram Blumbergam. Tev iznācis arī viņi ir ķert ar savu aparātu, jā? Jā, izstādē būs bildes, kas tapa 2013. gadā. Arī žurnāla Rīgas laiks uzdevumā. Tas bija divas reizes. Viena bija, kamēr Ilmārs Blumbergs veda tādā tūrē pa savu izstādi arsenālā. Izstādi, kas saucās Es nemiršu. Un tās laikā es mēģināju jau sabildēt šo to. Un pēc tam mēs satikāmies ar Ilmāru Blumbergu vēlreiz, arī turpat arsenālā, un mums bija uzdevums uztaisīt bildi Rīgas laika vākam. Un vajadzēja ar ciet acīm, kāds bija uzdevums no Rīgas laika puses, un tad mēs divatā vērām ciet acis, viens vēra, viens nevēra, es vienu aci tikai, un tad mēs tur šādas variantas uztaisījām, kamēr beigās, nu, tā kopēji sapratām, ka tas nē, un
beigās aizvirzījāmies līdz tādai versijai, kas par pārsteigumu ļoti labi atbilda uzdevumam. Mm-hmm. Vai tu konsultējies ar cilvēkiem, kurus tu nofotografēji, vai viņiem šīs bildes nu, tā kā patīk un tās ir, tiek ļauts publiskot? Parasti nē. Mm-hmm. Parasti tas tiek pieņemts. Ja cilvēks ļauj bildēt, tad viņš arī piekrīt, ka tas... Mm-hmm. Ka būs šķirā. Būs... nu, cik darbu, cik Bloombergus mēs redzēsim šajā izstādē? Mm-hmm. Būs fiziski 8 gabi. Mm-hmm. 8 gabi. Vaļā acīm šoreiz. Dažādi. Jā, būs ciet un vaļā. Mm-hmm. No rītdienas un termiņš šeit iztādēja. Aptuveni 10 dienas, jā? Mēs tā runājām, divas nedēļas varētu tur ieskatīties vajag. Ieskatīties, jā, mākslē acīs, vajag telpu atrast. Jā, mm-hmm. Un otra iespēja dubultu stacijā arī ļoti interesantā mākslas telpā. Jā, tur arī tava izstādi jau tagad ir redzama. Ko tu vēl esi bildējis? Mēs pieminējām Mihailu Barišņikovu, tātad... Ilmanu Bloombergu. Jā, un vēl? Ko mēs redzēsim? Dubultos kopumā ir 36 personāži. Mm-hmm. No kurām sievietes ir maz? Sievietes ir mazāk. Mm-hmm. Divas. 34. Mm-hmm. Bet tā, nu... Varbūt nākotnē Rīgas laiks vairāk pievērsīsies sievietēm. Nu, diez vai? Nu, to var zināt. Ne, nu, katram žurnālam savu specifiku arī šajā jomā. Un mēs jau runājām, būtu fotografējis Santai, būtu visam citas proporcijas atkal uz otru pusi. Un tad mēs teiktu, varbūt kādreiz pievērstos vairāk. Kāds tagad tev ir darba uzdevums? Tagad, nu, labi, skaidrs ar izstādi jātiek galā, jā viss ir jāsaliek, jāizstāda. Pēc tam tev, tu jau zināms, ir tavs kārtējs upuris. Upurs nav zināms, man ir pamatdarbs, man ir arhitektūra un interjera fotogrāfija, un tad tur man daži objekti jau gaida rindā. Mm-hmm. Viņi tādi pilnīgi kā personificēti izklausījās tavā teikumā. Sēž gaida rindā, aizvērtiem logiem, pagaidām varbūt vēl. Nu ko, prieks tev bija redzēt, jā, fotogrāfs redzēt. Tas ir uz laimi. Jā, pieskars. Pēterdienas ticējums. Ja pēterdienā redz fotogrāfu, tad laimi dubultā. Mm-hmm. Un dubult stacijā, protams, arī tad, var redzēt. Jā, var redzēt, un arī, kā tu redzi jā, cilvēkus. Un Kalnciem ilā arī mākslas telpas vasaras mājā. Arī Bloombergam veltīt izstādi. Pie mums ciemos bija Ansis Starks. Ja nu galīgi nav laika iet uz izstādēm, tad Rīgas laiku paņemiet. Tikpat kā jebkuru paskatieties. Tur viņa bildes ir iekšā. Paldies tev, Ansis. Paldies, vislabāk.